Jā, nu šodien es pārstāvēšu vecumu grupu, kas ir 35 gadi. Arī salīdzinoši nu, jauna vecuma grupa padalīšos ar savu un savas draudzenes rezultātu, kur šodien vēl nevarēja ierasties. Bet jāsaka, godīgi, kad es pati sāku šo te kursu, man arī tās ekspektācijas tādas ļoti nu, lielas nebija uz to, ka kaut kas varētu mainīties. Jo, nu, tādas, milzīgas grūmas varbūt tajā, nu, tā kā netīko, ko es vēlējos mazināt, bet, nu, jāsaka, kad laika gaitā secināju to pašu, ko daudzas meitenes, kad šie te zem acīm tie saucamie mājiņi paliek mums nu, tādi gaišāki, netik vairs izteikti. Tālāk, tas, kas man bija vislielākais pārsteigums pēc tā pirmā kursa, bija tāds, kad es pamanīju izmaiņas tieši uz kāju zonām, kuriem man izteikti, nu, teiksim, vairāk krājās šī te, nu, celulīta, apelsīna mizina. Un īstenībā es esmu izmēģinājis ļoti daudz dažādus veidus. Nu, teiksim, no 16 gadu vecuma jau cīnījusies ar šo te celulītu, un nekas īsti nebija man palīdzējis līdz galam. Un šis man bija tāds liels šoks, kad pēc pirmā mēneša kursa es paskatījos uz saviem augšstilbiem un sapratu, ka tas ir mans tāds lielākais rezultāts no šīta kolagēna kursa, kad tiešām ir samazinājies šis apelsīna mizziņas efekts. Āda sāk izlīdzināties, un tas man bija tāds lielākais pārsteigums, ko es patiešām negaidīju. Es no sākuma pačēju seju un tur visu kaut ko citu, jā, bet kaut kā neaizdomājos par tālu, ka vajadzētu arī kājas nopirkt. Tā kā tas tāds mans personīgais novērojums. Nu, man fantastiskā ātrumā šobrīd aug nagi, ko es pamanīju arī tagad pēc manikīra apmeklējuma. 3 nedēļas atpakaļ bija pie manikīra, man šobrīd nagi ir vienkārši izauguši tā, ka es pusotru mēnesi nebūtu bijusi pie manikīra. Un vēl pamanīju to, ka nu, man tendence ir, nāk, ir ļoti trausli plāni, un arī tā tendence ir vairāk uz šķelšanos, īpaši ziemā, nu, izteikti novērojama, bet, nu, teiksim, es par cik sāku jau tādā pavasarī to kolagēnu kursu, tad arī pamanīju to, ka ļoti, ļoti superīgi paliek nagi, tādi, nu, izteikti cietāki un vairs nelūst, nelokās, neliecās, jā, un nešķeļās. Par matiem grūti spriest, jo man pašai tāda diezgan biezi un nu, teiksim, labi auga veidojās arī, nu, teiksim, matu saknītes visu laiku jaunās, lietojot sēru, bet jā, par nagiem noteikti varu teikt, ka ir ļoti labs rezultāts. Un tālāk es palūkšu uzlikt bildīti ar Ilzi Bumbuli no Liepājas, kurā atļāva man padalīties šodien ar viņas rezultātu. Te arī var piezūmēt višķiņu tuvāk, lai var paskatīties. Tad arī ļoti izteikti, nu, teiksim, Ilzas rezultāts bija tāds, ka tieši šie te tumšie loki zem acīm, un var arī redzēt tā saucamās vārna kājiņas arī, nu, tā kā jau šajā, nu, teiksim, mūsu vecumā jau parādās, un tad pēc kursa beigām var redzēt, ka arī ir, nu, teiksim, ļoti forši palikusi gaišāk šī te āda zem acīm, un arī pazudušas šīs te vārnu kājas. Tā kā, manuprāt, ļoti foršs rezultāts arī ir sasniedzams, sākot lietot kolagēnu saulaicīgi, un tā kā mēs ar Ilzi arī secinājām, tad principā ir tā, kad nu, 30 plus jau ir tas vecums, kad ir jāsāk lietot kolagēns regulāri kursveidā, lai nu, tātad pēc iespējas ilgāk izskatītos labi. Es nezinu, kā pārējās dāmas, bet manuprāt, tā ir ļoti brīnišķīga ideja sākt jau saulaicīgi, nu, tā kā rūpēties par savu ādas skaistumu, lai ilgāk saglabātu skaistu un gludu. Nu, tāds ir, jā, mans rezultāts. Un arī paldies Ildei, protams, kas atsūtīja savas fotogrāfijas. Paldies, tev liels. Tu arī nebija savas problēmu zonas piefiksējusi, ja? Nu, man ir sejas fotogrāfija, bet es tūlīt pabeigšu otro kursu, un tad es safotogrāfēšu kārtīgi vēl seju, noteikti rezultātiem padalīšos.
bet tieši par vārnu kājām, par nu, tātad šiem tumšākiem lokiem zem acīm, to es uzreiz jau pamanīju arī nu, vizuāli spogulīšot ar rezultātu. Bet īstenībā tas, ko es vēlos pateikt meitenēm, tām varbūt, kurām liekas, ka tiešām pēc pirmā kursa varbūt nekas nav mainījies, obligāti vajag safotografēties un pat tiešām šīs te zonas tā kā tūplānā nofičēt, gan acu zonas, gan arī te ap muti, teiksim, ir šīs te jau nu, tā kā rievas izveidojušās, jo īstenībā ikdienā skatoties uz sevi spogulī, mēs neredzam šīs te izmaiņas, pat tiešām mēs vienkārši to neredzam. Tikai saliekot kopā fotografijas pirms kursa sākuma un pēc kursa beigām, mēs pat tiešām varam jau pat tām pašām uz tām vārnu kājiņām un arī uz tiem tumšajiem lokiem ļoti izteikti var redzēt praktiski visiem, jo šis te man arī atzīmē vēl vienu mana kolēģi, kad tiešām sejas krāsas izmaiņas arī, nu, šo, teiksim, var novērot jau pēc nedēļas arī. Tā kā to visu vajag fiksēt fotografijās, ja, lai redzētu šī produkta iedarbība, jo, nu, tiešām katru dienu skatoties uz savu spoguli, varbūt mēs to neredzam. Paldies!